Esiet sveicināti, cienījamie sporta draugi, esiet sveicināti florbola līdzjutēji. Laukumā jau tiek aicināti spēlētāji no Betsafe Ulbroka vienības starta piecinieks. Un šodien viņi viesojās Liepājā, Liepājas olimpiskajā centrā, kur mainieki, kurši Ekovalis uzņēmis savus pretiniekus Elvi florbola līgas spēlē. Dziļāk ūdeņi viņa izpratnēm šajā sezonā būs Ulbroka. Nu, redzēsim sezonas beigās, vai Rolands būs uzminējis ar klubu un vārti. 1-0, 7. Minūte, un Betsafe Ulbroka izvirzās vadībā. Nedaudz vēlāk vēl statistikā tas nav parādījies. Un, kas pa kombināciju. Ļoti ātri, skaisti izspēlēt kombināciju. Un Kārlis Jānis Petrovskis diezgan ātri panāk jau 2-0. Laba piespēle arī no Kaspara Šķēla puses. No rezultatīvākā Ulbrokas spēlētāji. Nu, šodien atšķirībā no vakardienas, kuršiem pavisam cits pretinieks, un šis cits pretinieks Ulbroks Veidolā būs jau trešos vārtus. Ātri, 3 minūšu laikā. Precīzs raidījums 23. Numuram. Kristers Eglītis būs tavs piektos vārtus. Liepājā ne tikai. Un vēl viens gols. Vēl viens gols. Tā pati 10. Minūte. Un rezultāts plus 0-4. Nu, tā kā Viesuls Ulbroks sāk iet. Ātra pārēja. Un jā, pusminūtes pārtraukums. Varbūt jau vajadzēja iepriekš paņemt pusminūtes pārtraukumu. Vācargs ātri ievadīja bumbiņu spēlē. Uz Liepājas olimpiskā centra parketa. Nu šeit. Un neveiksmīgs vārtu zaudējums mainiekiem. Nu, tikpat labi var pateikt, ka diezgan veiksmīgs tas bija Ulbroks vienībai. Bumbiņi tā lēni negribot ripoja vārtos. Šķiet, ka Rimarenko jau šo raidījumu bija. Nu jā, Jansons mēģināja šo salīdzinošu lēni lidojošo bumbiņu atvairīt kārtību, disciplīnu, atvēsina sakarsušos prātus. Un, skaista kombinācija un 0-6. 18. Minūte. Atvainojas noteikti arī līdzjutējiem. Kovaļevskis uzbrukumā. Atkal tur tāds neliels bakstīšanās ir. Un vārti! Liepājnieki būs vārtus. Spēlējot formātā 4-4, redzam tāla piespēle. Nu, ko es varu pateikt? Rūpi nevajag spēlēt. Izvietojušies jau vairākumu izspēlē viesi. Spēcīgs raidījums un vārti. Ļoti ātri. Betsafe Ulbroka realizē viena vīra pārsvaru. Desmitajā minūtē panāk 7-1. Šajā vairākuma izspēlē Kovaļevskis. Pagaidām vēl šodien nav guvis, bet ir jau guvis. 8. Vārts gūst
Rolands Kovaļevskis savas komandas labā un pirmos šajā spēlē. Otro reizi pēc kārtas viesi īsā laika sprīdī realizē vienu vīru pārsvaru. Nu, šeit Kovaļevskis tik kardināls varbūt nav. Kardināls rīcības. Un vārti! Stefānie būs otros vārts. Tāds darba gols. Liepājniekiem padevās šajā situācijā. Lidojumu ceļā Nūju. O, kas pa golu! Kas pa skaistu golu! Sestais numurs ļoti precīzi trāpīja. Pēdžus Ceriņš panāk 2-9. Varam vēlreiz izbaudīt šo vārdu guvumu, kā tas bija pirmajā periodā. Kostusevs un vārti. Lūk, ko deva šī aktivitāte. Rezultāts 3-9. Spēles, kuršiem būs izbraukumā. Nu, decembrī savukārt 3 izbraukuma spēles un Rolands Kovaļevskis gūst 10. Vārtus šajā mačā. Viens pats vientuļi tika atstāts pie tālā vārtu stabiņa. Inventāru spēlēt nevar. Šeit bloķēts raidījums. Pēdējās sekundes un mačs ir noslēdzies. 10-3.